Re, viss ēters ir te! Saeimas deputāts Jānis Iesalnieks, kurš mikroblogošanas vietnē Twitter bija pavairojis jeb retvītojis kādu pret LGBT kopienu vērstu ierakstu, nav pārkāpis Saeimas ētikas kodeksu. Tā šodien lēma Saeimas mandātu komisija. Deputāta rīcība varētu būt kādu aizskārusi, taču Iesalnieka sodīšana varot radīt bažas par cenzūru. Vairāk ziņo Madara Līcītē. Lūdzu atsākt lietu pret koalīcijas kolēģi no Nacionālās apvienības Jāni Iesalnieku, Saeimas mandātu un ētikas komisijā vērsās attīstībai par, kur uzskat, ka deputāts sociālajā tieklā Twitter ir raisījis naidu pret kādu noteiktu sociālu grupu. Par 6000 cilvēku Twitterī seko konkrēti Jāni Iesalnieku kontam, un šiem cilvēkiem nonāk viņu acis priekšā šīs mūsuprāt diskriminējošas Latvijas satversmē neatbilstošas vēstījums, neiecietība pavairojošas. Iesalnieks skaidro, ka esot tikai norādījis uz polijā radītai zīmei precīzāku tulkojumu, nevis aizskāris kādu grupu. Ja par šādu, teiksim, iesaistīšanos diskusijā Twitterī sāk sodīt, manuprāt, tas jau līdzinās Krievijai, kur cilvēki tiesā un liek cietumā par retvītiem. Par to, vai Iesalnieks pārkāpis ētikas kodeksu, deputātu viedokļi dalījās. Neredzu pārkāpumu ne tāpēc, ka viņš ir Nacionālās apvienības frakcijas biedrs, bet tāpēc, ka es esmu pret cenzūru, konkrēti pret ierobežojumiem retvītot. Vai mēs šajā jautājumā saskatām ētikas pārkāpumu vai nē, tas parāda faktiski mūsu, kā Saeimas deputātu, toleranci tam, vai mēs aizsargājam vai neaizsargājam, vai cik mēs rūpīgi uztveram kādas iedzīvotāju grupas, ja vispār cilvēku tiesības kā tādas. Balsojot ar vienas balsas pārsvaru, deputāti kolēģi attaisnoja pārkāpumus nesaskatot. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.